Man jau prasīja daktars, kad es vai ieraudzīju to tuneli. Jau gaisma otrā galā. Es saku, nē, nepaspēju parāt radzīvinā. Rāvā uz grīdstēm. Jo tas, ko daktari teica, nu, jūs varat varbūt viņam salaust kādu rību vai izmežģīt roku, bet pret iespēju turpināt dzīvot, tas ir nu, liekas. Varbūt viņš neatjaunos to sirdsdarbību pats, bet viņš uzturēs to cirkulāciju. Un, kā es paticu, saglabas tevam smadzenes. 5 minūtes, 7 minūtes, tas šķiet daudz pacientam, jā, bet īstenībā tas nav daudz. Tas ir pietiekoši daudz, lai izglābtu dzīvību, ja tu dari lietas, kas ir vērtīgas, un tas ir pietiekoši daudz, lai cilvēks ietu bojā, ja tu neko nedari. Rokas siltas? Siltas, kāda vaina. Kājas siltas? Es tikko tagad atceros, kad es pirmo reizi mikro infarktu dabūju. Es arī biju tev blakus. Atceries? Kad es gulēju gājumā darba mājās. Jā. Un gulēju graumalī. Jā. Un visi gāja garām reku piedzēries. Jā. Viņš taču nezir, bet kāpēc viņš ir piedzēries? Visi pagāja garām pēc tev vienā sprātā paskatīties, pataustīt un izsaukt ātros. Izrādās, kad Arnolds guļ. Infarktā. Arnoldam Jurim Vītoliņam ir kolosāla ģimene. 3 meitas, mazbērni. Un iespējams, tieši šī kopības sajūta ļāva visai ģimenei izglābt viņa dzīvību. Tas notika dzimtas mājās pirms vairākiem gadiem. Pēkšņi sāpes krūtīs, samaņas zudums, apstājās sirdsdarbība. Visi mājā, visi gatavoja tortes kūkas virtuvē. Es ar vienu kaimiņu ārā strādāju. Pēkšņi man palika slikti. Jūtu, nu es jau zinu tos simptomus, ja nejūtu. Nogurums, pēkšņi tāds liels nogurums un acis aptumšojas. Es tam kaimiņam saku, ar ko strādāju, es eju atgulkšos. Tas jau nebūtu nīgas, es ieliku gultā. Un saku, mazdēlam iedo, sameklē man to nitroglicerīnu. Nu, ko es nopirku Eiropas to lielo nitroglicerīnu. Paņēma zem apgulas, paņēma zem mēles nitroglicerīnu. Un nekūst. Nu, nekūst. Iebāž ar rokām, rokās paidas, ar rokām sašpaid to nitroglicerīnu. Nu, nekādas reakcijas bļauju, nes otru ātri. Un visu. Beigas. Pirmo reizi izsaucām medicīnisko palīdzību un sapratām, ka droši vien, kā jau laukos, tas ceļš ir tāls, jābrauc. Mēs zvanījām vēlreiz un jau teicām, nu, ko mums darīt, nu, vai cik viņa tāli ir. Un tad arī paldies dispečerei, kura noreaģēja, savienoja mūs ar dakteri, kur otrā galā, nu, tā kā teica, kas ir jādara. Bija acīm redzami, saprotam, ka tas ir kaut kāds infarkts vai kaut kas tam līdzīgs, jā. Nu, un tad mēs laikam, ja nemaldos, mēs laikam vēlreiz zvanījām un teicām, ko mums darīt, jo mēs jūtam, mēs viņu zaudējam. Tā ir vienīgais, ko es tā ļoti labi ir atceros, ja tā balsiņa tāda bija tāda ļoti stingra, konkrēta, pārliecinoša, kas man nelika nevienā brīdī vispār tā kā šaubīties, ka mēs kaut ko. Stāstot, kāda simptoma ir tam pacientam, kā teikt, tajā brīdī, tad viņi arī saka, jūs viņu tagad spilvenus uz aizmuguru, tagad uz sāniem, tagad noguldiet uz cietas virsmas. Un tad mēs klausīgi visu arī darījām, kā rāvāt mums teica. Rāvāt uz grīdas tēti. Jā, rāvāt uz grīdas tēti. Jo tas, ko daktari teica, nu, jūs varat varbūt viņam salaust kādu rību vai izmežģīt roku, bet pret iespēju turpināt dzīvot, tas ir, nu, liekas. Visi viņi pēc kārts esot elpinojuši. Viens vēra logu vaļā, jo bija kaut kur dzirdēts, ka vajag gaisu. Mazdēls, kas bija mazākais, tajā brīdī skrēja uz ceļa, lai neatliekamā palīdzība zinātu, kurā pagriezienā jābrauc iekšā. Viens turēja klausuli, otrs tā kā taisīja tos masāžu, sākumā māsa, pēc tam viņa sagura, tad bija es. Jā, nu. Tas bija tas ritmiņš, ko viņa teica, un to mēs darījām kopā. Un tad, kad es jūtu, kad
Tad, kad jūs esat jau fiziski saskarē to cilvēku, jūs jūtat to ķermeni, un tad jūs jau pati jau tā zemapziņas līmenī sajūtat, vai jūs to darat pa vāju vai pa stipru. Tas kaut kā nāk, nu to tā nevar pat aprakstīt vienkārši. Un tad mēs jūtam, nu tad, kad beidzās spēki, tad es saku, Olgiņa, nāc ātrāk, es vairs nevaru, man zūt spēku, tad mēs kopā ar abām rokām to darījām, jā. Klausos otrā galā ir dakters, kas skaita līdzi un paši kopā sinhronu visu daram un skatāmies, kas notiek. Jā. Un tad es bieži domāju, vat šonakt es vispār pamodos un visu nakti neizgulēšu. Kas būtu, ja es būtu kaut kur prom? Ņemt šito nitroglicerīnu, kāda jēga? Es paņemt vienu tableti, labi, es paņemt otru tableti. Arī nekādas jēgas nebūtu bijis. Nu. Jūs kaut ko teicāt? Jā. Ko jūs teicāt? Visu laiku runāja. Mamma visu laiku kaut ko pie austiņas tur vai zemā. Es neatceros vairs, ziniet. Man liekas, ka cilvēka atmiņa ir tik fenomenāla, kad viņa tā kā mūs sargā visu laiku un neļauj mums atcerēties neko tādu, ko mēs varbūt tās negribam vai nevēlamies, ja? Un paliek tikai tās labākais tas viss, ja? Labi vien bija, kad es nevarēju sašķīdīt. A, jā, es būtu agrāk kritis, to simptomus nesaprost, nesākt skaitīt, nebļūt dēlam. Viņš domāt, nu, vecam iedeva tableti, ka viņš ir aizmidzis. Un tā viņa virtuvē tur ceptu varat pēc stundas parādītos. Un tev, ko tu mani? Tad mani. Tā ir. Tad, kad iebrauc mediķi, tad rodas tāda vieglums sajūta, tāda nu, pārliecības un drošības sajūta, ka nu, tagad viņš ir atdots tajās īstajās rokās. Jo tas mūsu uzdevums jau ir tikai, nu, viņu pēc iespējas labāk saglabāt, lai vēl mediķiem ir ko darboties un ko darīt. Nu, tā ir tāda, tā ir tā līdzcilvēka, tas svarīgākais tajā brīdī. Dažreiz sanāk tā, kā mums vajag pārliecināt to palīdzības sniedzēju, ka viņam jāuzsak šo procesu. Un dažreiz sanāk domstarpības, jo cilvēki domā, ka mēs nebraucam. Ka viņam tagad pašam jāsniedz palīdzību un mēs neatbrauksim. Bet tā nav. Paralēli jau nosūtīta brigada, brigada jau ceļa, bet viņam pēc iespējas ātrāk, piemēram, jāuzsak netiešu sirds masāžu, jo pēc 5-6 minūtēm būs neatgrizniskas izmaiņas smadzenes bez cirkulācijas. Jā, līdz ar to, jo ātrāk uzsakt šo procesu, netiešu sirds masāžu, jā, jo labāks rezultāts būs priekš pacienta. Varbūt viņš neatjaunos to sirdsdarbību pats, bet viņš uzturēs to cirkulāciju. Un, kā es pateicu, saglabas tevam smadzenes. Bet kā tad to darīt? Kā pareizi veikt sirds masāžu? Alvis Osmanis to parādīs. Cilvēkam ir kļuvis slikti, viņš ir nokritis un neizrāda dzīvības pazīmes. Tātad tas piesaista mūsu uzmanību, tas ir radinieks, pazīstams vai sešs cilvēks, jebkurā gadījumā ir jāsniedz palīdzība. Pirmais, ko mēs daram, mēs pārliecinamies, vai apkārtējā vide ir droša vienmēr. Jā, vai nekas mums virsū neuzskatīs vai virsū neuzbrauks. Nākam klāt un uzrunājam cietušo vai saslimušo, kas noticis, ko guli, pakratot viņu aiz pleciem, skaļi uzrunājot un skatāmies, kāda ir reakcija, vai viņš atbild, vai viņš skatās uz mani, vai viņš mēģina kaut ko pateikt vai klepo. Šajā gadījumā cietušais neatbild. Cilvēks ir bezsamaņā. Mans nākošais solis ir saukt pēc palīdzības. Nāciet lūdzu palīgā, cilvēks ir bezsamaņā. Tātad es piesaistu vairāk palīdzības sniedzēju. Nākošais, ko es daru, ir pārbaudu, vai cietušajam ir elpošana. Lieku plaukstu uz pieres, divi pirksti zem zoda, atliecu galvu, izceļu apakšžokli, paveru muti, skatos ar acīm uz krūšu kurvi, ar ausi klausos vai elpo un ar vaigu mēģinu sajust šo dvašu, vai viņa ir. To es daru 10 sekundes. Elpošanas nav. Neredzu ne krušu kurju kustības un arī nedzirdu šo elpošanu.
Lūdzu, izsauciet neatliekamo palīdzību, cilvēks bezsamaņā un neelpo. Šeit es arī sāku nodrošināt palīdzību. Atbrīvojot cietušo no krūšu kurve. Ja arī tā ir sieviete, ir krūšturis. Mēs viņu raujam uz augšu. Atrodam viduspunktu krūšu kurvi, kas parasti ir starp krūšu galiem un ķermeņa viduslīniju, te, kur ir naba. Atrodot šo krustpunktu, mēs liekam plaukstu, visbiežāk tā ir vadošā roka, tieši pa vidu. Ar otru roku apņemam plaukstos plaukstas, elkoņi taisni, pārliecamies pāri gandrīz 90 grādos, maksimāli tūdu cietušajam un uzsākam krūšu kurvi kompresijas. Ar ātrumu 100 līdz 120 reizes minūtē un apmēram 5-6 cm dziļi. Nav jābaidās, ja kāda riba salūzīs, jo salauztu ribu var izārstēt, toties izglābta cilvēka dzīvība mums ir primāri šajā gadījumā, un sāku sniegt palīdzību. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30. Un šeit jūs varat izvēlēties, vai jūs veicat elpināšanu, jo jums tas ir pazīstams cilvēks, tad es jāizdara divas reizes, tāpat atliecot galvu, paverot muti, veicot vienu ielpu, otru ielpu, kopā tas aizņem 5 sekundes un turpinot atkal 30 reizes. 1, 2, 3, 5. Ja jūs neesat pārliecināti, ka jums ir nepieciešams veikt šo elpināšanu no mutes mutē, tad mēs turpinam strādāt pie krūšu kurvju kompresijā nepārtrauktā. Krūšu kurvju kompresijas ir pats svarīgākais, laicīgi uzsāktas un kvalitatīvi nodrošināts. Masējam šo krūšu kurvi tik ilgi, kam ir ierodas palīdzība. Vai, ja jums ir cits palīdzības sniedzējs, jūs varat mainīties, tad, kad pietrūkst spēka. Tad, kad ierodas brigāde, palīdzības sniedzēji priekā vai satraukumā palaiž rokas vaļā un skrien sagaidīt. Un tā ir vislielākā kļūda, jo tajā brīdī nav krūšu kurvju kompresija, kas ir ļoti, ļoti svarīga. Tāpēc visiem būtu jāatceras, ka, ja ierodas neatliekamā palīdzība, jūs vienalga turpināt veikt šīs te krūšu kurvju kompresijas, jeb masāžu netiešo sirds, līdz brīdim, kamēr dienesta mediķi pienāks klāt un palūks pārtraukt vai jūs nomainīs. Un bieži vien ir tā, kad mēs lūdzam vēl paturpināt, kamēr mēs pieslēdzam aprīkojumu un paši nopozicionējamies apkārt, tad es saslimušajam vai cietušajam. Mēs mehāniski saspiežam sirdi, šādā veidā mehāniski virzot asinis uz priekšu pa asinsvadiem un nodrošinot dzīvībai svarīgos orgānus ar asinīm mākslīgi, ja, kas savukārt atkal palielina iespēju izdzīvot. 11. februārī, ko var izlasīt arī kā ciparu virknējumu 112, visā Eiropas Savienībā atzīmē vienotā ārkārtas palīdzības izsaukuma numura 112 dienu. Tie ir svētki visiem, kas ikdienā strādā, lai glābtu citus, arī tālruņa 113 mediķiem. Turpināt saglabāt to profesionālismu, kas viņiem jau bijis, bet mūsu gadījumā neapšaubām palīdzē ne tikai profesionālis, bet tas tā cilvēcība, tā sirsnība, tā vienkāršība, kas nāca un staroja no viņiem, un tad to laikam jau to cilvēcīgumu, tas ir jāsaglabā visiem mums, vai ne? Esot satiksmē un redzot tik skaistas automašīnas, kas izkrāsotas dzeltenas ar sarkanu un kurā ir izrotātas ar zilām lampiņām, pat bez skaņas signāla. Nu, ļaujiet viņai pabraukt garām, dodiet iespēju viņai braukt jums pa priekšu. Varbūt tās jums būs viena, divas minūtes, bet iespējams kādam tās ir divas. Trīs kritiskās minūtes, kas dos iespēju viņam dzīvot tālāk. Tātra palīdzības dakterē, kad mani klopēja ar elektrību, viņi saka, es vēl klopējuši, pēc tam tā it kā apstājušies, man tā stāstīja mazdēls, ja? Teiks, nu, laikam ir beigas. Bet pēc tam, pēc kādas sekundēm viņai uznāca, laikam tādas dusmas, nu jā, dot tad dot, un vēl pāris reizes kā uzdevusi, vecējs pamodās.
tā kā cepura nost, un cepura nostam šoferim, kas tik ātri to daktarīti atvedā. Sveiciens no manis, un tai daktarītī vēl 5 bučijas.